Sveiki, Rīgā! Sveika, Rīga! Rīga nu ir sasniegta, bet viss kopējais maršruts vedis jau no Viļņas Lietuvā un tālāk savieno visas trīs Baltijas valstu galvaspilsētas. Katru dienu noskrienot 85 km kopā tie būs 678. Tādējādi simboliski pieminot Baltijas ceļu, cilvēku sadošanos rokās, lai dzīvā ķēdē savienotu Latviju, Lietuvu un Igauniju un pasaulē demonstrētu baltiešu apņēmību atgūt savu neatkarību un izstāties no Padomu Savienības. Vakardien ieskrienot Latvijā bija lieliska sajūta, mūs sagaidīja uzreiz un bija liela līdz izskrēja visu vakaru. Un īstenībā vēlreiz gribu nosūtīt caur televīziju lielu paldies tiem skrējiem, kas līdz pašam vakaram, līdz Iecavai, jo viņu palīdzēja uzturēt to rītu, ka nogrums nāca virsū. Un šodien arī ir jauni skrējēji līdz. Pastījos no kurienes, kurā laikā ir. Paņēmu brīvdienu un tad pastījos, ko kājas man nesīs, tur es aizskriešu. Ja ne līdz piemineklim, tad vismaz līdz mājām pa šito ceļu. Tad... Bet nu, motivācija ir noskriet tāds foršs simbolisks pasākums. 35 gadi Baltijas ceļam, kas nav katru gadu. Un, nu, jā, ir daudz darbi, ko darīt un ko nedarīt, bet nu, tas jāizdara. Būs ko atcerēties par 2024. Gada vasaru. Protams, tā ir tāda unikāla iespēja pievienoties šogad Rudolfam, kurš ir apņēmies šo darīt, jo Baltijā esam trīs valstis un ļoti zīmīgi, ka tieši Latvijā kāds šo ir uzņēmies, tāpēc ļoti tāda patīkama sajūta pievienoties. Es domāju, ka vajadzētu vienu posmu vismaz no viena gala līdz otru dabeigt šodien. Lietuvas posms nav bijis tik viegls kā tad, kad jau nonākuši Latvijā. Mīts, ka Lietuvā ir lieliski ceļi, tas ir mazliet pārspīlēts. Kā tu esi nost no tās lielās šosēs, tur ir tāda paša ceļa kā pie mums, tikpat labi. Jā, tikpat labi, jā. Par ēdienu un atpūtas brīžiem palīdz gādāt atbalsta komanda. Tad mums ir vienkārši masālītie gurķīši, katru dienu no rīta sagatavojam, ja, un tie ir tāds tā kā prestats, tad ir šokolāde. Tad mums ir tagad, dotajā brīdī, mums bija kotletītes maziņas tādas sacepts, un tajā ir menciņas marinētas, ja, proteīns plus pārtikas dažādošana. Ar atjaunotu enerģiju šodien jau Rīgā ceļš tālāk pa Brīvības ielu un uzmundrinājumu arī no premjeras. Fantastiski, traks, pilnīgi cilvēks, bet labā nozīmē, es domāju, baltieši ir sīksti, neatlaidīgi, sportiski, veselīgi. Un paldies jums par jūsu spēku, tāpēc jums arī mana tāda pateicība no manis. Baltijas ceļā Latvijas posms bija visgarākais. Tā tas ir arī šajā skrējienā, un tas nozīmē, ka Latvijā ir visvairāk iespēja pievienoties, lai kaut vai kādu nelielu distances daļu noskrietu kopā, uz ko organizatori arī laipni aicina. Priekšā vēl daudzi kilometri, gan pa mūsu zemi, gan Igauniju, un tad skrējiens finišēs Baltijas ceļa gada dienā šo piekdienu 23. augustā Tālinā. Odita Krenberga, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.